Venē Stefānijai pajautāja, kāda ir bijusi interesantākā saskarsme ar kādu no jūsu grupas faniem. Gvena sacīja, ka kādu dienu viņa braukus mierīgi pa Sunset Boulevardu un ieraudzījusi kādu fanu izdilušā No Doubt krekliņā. Viņa viņam uzsauza, ej vecīt, forši krekliņš. Džeks bijis pilnīgi gar zemi un mēms. 15. Vietā Gwen Stefani featuring Akon, The Sweet Escape.